Nav jau nekāda pilngadības spēle. Vienkārši paldies, paldies jums visiem par to, ka jūs man tā, kā saka lugā, sirsnīgi līdzjūtat. Protams, vispirmākārt paldies tiešām Dainai. Liels paldies, ka viņa man te stutē un mierināja visu laiku. Un paldies manai meitai un maniem mazbērniem. Tāpēc jums vēl kaut ko pateikšu. Es jau 4. Dienu esmu vec tēti. Paldies maniem kolēģiem, ar kuriem es esmu pavadījis kopā. Te, tā ir mainījušies, ja pieminēju vēl tu Līni, ka tagad jau ir pavisam cita pauze. Un kaut kā ar viņiem visiem kopā šie gadi ir aizgājuši, un jāsaka, ka tie gadi ir bijuši, protams, visādi, labāk, sliktāk, bet es vienmēr esmu teicis, ka tad, kad man būs jāiet prom no šī teātra, man nebūs žēl lomu vai es nezinu kā vēl, bet man būs žēl šķirties no saviem kolēģiem, jo ticiet man, tik jauks un labs kolektīvs, kāds ir mūsu teātri, es domāju, reti kur. Nu, lai Dievs dod, kad ir citur arī. Jā, un tā kā es neesmu nekāds garu runu teicējis, es nekā neesmu izdomājis, es vienkārši jums visiem saku mīļu, paldies, ka jūs šokar esat kopā. Paldies maniem kolēģiem. Dzīvosim tālāk.